Nu jau Rīgas panorāmā iezīmējas vairākas augstceltnes. Pirmajā acu izmetienā nepateiksi, par kuru ir runa. Šoreiz par topošo preses namu. 55. celtniecības pārvaldes vīri vienā maiņā iebetonēja 27 kubikmetrus. Celtnieki ikdienas pakāpjas augstāk par 2,5 metriem. Vēl ir kotā, lai sasniegtu 75 metru atzīmi, kas ir 22. stāvu. Arvien augstāk, tos vārdus Jāņa Gintauta kompleksā brigāde var attiecināt ne tikai uz sava darba vietu, bet arī uz tempu un kvalitāti. Nams mirdzējis pavisam citās ugunīs, kad šeit darbosies republikānisko laikraksta žurnālu redakcijas un tipogrāfija.